Baroka māksla nāca no mainīta rokoko. Rokoko stilu dažkārt traktēja kā baroka beigu fāzi, bet tas nav pareizi, jo rokoko, līdzīgi kā manierisms pret renesanses, tā arī rokoko pret baroku ir pretmets. Un ja baroks vienalga ir tādā pārspēlētā formā, tomēr respektēja klasisko orderu sistēmu un visās lietās gribēja saskatīt kārtību un tādu svinīgu pamatīgumu, tā rokoko tieši izdarīja pretējo. Viss sagraut tektoniku, sagraut struktūru, un ja arī ārā arhitektūrā mēs atrodam gan kolonnas, gan cits ordera elements, tad jau vairāk interjerā, tas parasti izzūd. Un to vietā ir asimetrija, kaut kas tāds viegls, tas, ko diktēja laikmet izpratne. Laikmet izjūta, kam bija apnikusi, teiksim, tāda Versaļas galma, stīvā dzīve, milzīgās pilis, lielās ceremonijas, un kas gribēja tieši pretējo intīmu, omulīgu, dzīvespriecīgu vidi. Un to viss deva rokoko. Jau lēns ornaments parādīja to, kādā veidā baroks grib tikt vaļā no akanta lapas, tā stīvā un pamatīgā svinīguma. Un lēns ornaments jau pats sev ir viegls un ir kā iezīmē jau ceļu uz rokoko ornamentu, bet tas nav rokoko vēl. Jo var diezgan precīzi definēt to brīdi, kad tas parādās, jo tīrā veidā rokoko ornaments un tā galvenais elements rokais parādās 1734. Gadā iznākušajās gravīru lapās. Un šo lapu autors ir franču juveliers, grafits, ļoti vispusīgs cilvēks, Justes Aurels Meissonier. Un viņš tad īsti noformulē, kas ir rokais. Rokais ir tāda C-veida forma, kurā it kā saplūst kopā gliemežvāka elementi ar akantu lapu. Un tas var pāriet atkal tādā S-veida izliekumā, vai cilvēt kopā veidojot lielu asimetrisku kompozīciju, kuru balsta tikai autora iekšā izjūta un rotaļāšanās ar šiem rokajiem, kurus var salikt kopā neiedomājumos veidos un vēl viņas pavadot. Tur mazas bērnu figūriņas, puķi vītnes, putnu un vēl kaut kas tāds ļoti dzīvespriecīgs un jautrs. Un mēs redzam, ja sākums ir Francijā, tad pēc tam īpaši Vācijā pārtver rokoko un pat vēl vairākā Francijā noved šo stilu līdz galējībai. Un šeit var apskatīt grafiķu Jeremijas Vaksmūta, grafiķu Habermana, Johannes Esaias, Nilsson gravīrs, un viss viņi rāda vienu, kādā veidā var rotaļāties ar šo rokai ornamentu, kā viņi var brīžiem saplūdināt kopā ar dabas ornamentiem, ka pat grūti atšķiet, kur sākās dabīgais, kur mēs pārjam abstraktajā ornamentu pasaulē. Un rezultāts ir dabā iemiesot ļoti skaisti interjeri, nelieli interjeri. Tā nav Versaļas pils. Te ir Francijā neliela tāda izpriedzes paviljona, vai, piemēram, Vācijā tas ir mazais Sanssouci paviljons Potsdamas parkā. Un rokoko atnāk arī līdz Latvijai. Un mēs esam Rundāles pilī, kas ir savu veidu rokoko mākslas Latvijā, varbūt iemiesojums. To nevar teikt pāri arhitektūru, kas tapa vēl baroka posmā 18. gadsimta 30. Gados, bet pils otrajā celšanas periodā starp 765. Un 768. Gadu tapa pils interjera dekors, kas ir rokoko mākslas spošs iemiesojums. Tiesa gan jau viņas vēlienajā posmā īsu brīdi pirms pārējais uz klasicismu. Un ne tikai Rundāles pils. Viss hercoga Ernst Johanna un visīpaši hercoga Pētera pils ir rokoko mākslas pieminekļi. Tāpat arī Jelgavas pils interjera, ko diezgan ilgi taisīja līdz pat 75. Gadam, bija rokoko stilu piemēri, Lustas pils, Virtsavas pils daļēji un pavisam lietām skaistā nelielā Sveces pils, no kuras ir palicis pāri brīnišķīgs relikts šeit pie sienas. Tas ir Sveces pils durvis. 1775. Gadā pabeidza šo celtni, kas iemieso rokoko laika domāšanu, ja būtībā tā nav pils. Pašā vidū tā bija ovāla deju zāle, kam pieslējās abās pusēs centrālām korpusam divas milzīgas oranžerijas, kam savukārt aizmugurē atradās hercoga gleznu galerija. Tad izklaides kompleks. Tas, ko tik ļoti mīlēja
rokoko laikmets un rokoko ļoti vieglā dzīves izjūta. Nu, diemžēl Jelgavas pils interjeri gājuši bojā, tāpat kā Lustas pils, kā Virtsava, un arī no Svētas pils deju zāles ir palikušas pāri tikai šīs durvis. Tā kā šajā telpā ir mēģināts uzbūrt tādu vīziju par rokoko laika gaisīgumu, un tāpēc arī šeit sienas ir pārklātas ar tādu mozaiku no dažādiem 18. Gadsimta Latvijas rokoko pieminekļiem. Šeit ir esošo un neesošo objektu fotogrāfijas, šeit ir baznīca iekārtas priekšmeti, un viss tas kopā rada tādu noscītā veidā to nerealitātes sajūtu, ko rokoko māksla gribēja panākt. Un vienlaikus te ir arī apskatāmas it kā tādas detaļas, arī it kā iekļaujoties tieši rokoko priekšstatam par to nemateriālo, par to vizionāro pasauli, ko cilvēki ap sevi gribēja radīt, tā arī šeit, fragmentārā veidā, piemēram, spogulis ar virsspoguļa pano. Tā bija tāda kombinācija, kas Francijā parasti salonos atradās virs kamīna, un tagad tādā izmontētā fragmentārā veidā mēs to varam redzēt. Gleznu rāmi, atsevišķi priekšmeti, krēsli, kuri tad varbūt visvairāk iemieso to, kā mēs stādāmies priekšā rokoko. Es jau teicu, ka baroka beiga posmā parādās izliektās kājas elements, S-veida kāja, bet rokoko laikā viss ir izliekts. S-veida elements pārvalda visu to mēbeli, tur nav neviena taisna vieta, neviena taisna līnija. Un tāpēc arī šeit ir izlikta vesela rinda dažādiem rokoko krēsliem, lai parādītu šo stila galējību, pārsātinātību. Šeit ir viens krēsls, kas arī divainā kārtā ir izdzīvojis no Svētas pils, kas tādā mērā sastāv no tādām izliekuma kombinācijām, ka liekas jau neloģisks un ganīs vai nederīgs funkcionālā ziņā. Šeit arī ir divas krāsnes. Viena no Ventas pils, kas rāda arī, ka tālajā Kurzemes ostas pilsētā rokoko izprata ļoti labu un jauku, un otra krāsnes ir no Sejas muižas, no rokoko sākuma posma. Sejas muiža ir celtne, kas tagad ir drupa stāvoklī nepārāk tālu no Rīgas. Un savukārt mazie priekšmetiņi vitrīnā rāda visu to, kas ir mīļš rokoko laikmetam. Mazi svečturīši, mazi priekšmetiņi, viss ir koķets, jauks, izklaidējošs, bet vēl lielākā mērā to var redzēt pils otrajā stāvā. Mēs šeit esam savākuši tikai dažs tipisks piemērs, jo būtībā jau viss tas, kas ir redzams augšā pilī, ir kā papildinājums tēmai par rokoko, kur mēs šo stilu varam redzēt visos iespējamos veidos un variācijās. Bet šajā telpā, kas ir īpaši mums svarīgs, tas ir bibliotekas skapis šeit pie sienas. Jo tas ir būtībā vienīgais priekšmets, kas tiešām ir no rokoko laika un kas nāk no Rundāles pils. Tas ir bibliotekas skapis, kas tika izgatavots 760. Gados Rundāles pils bibliotekā. Un pēc tam, pēc hercoga Pētera atteikšanās no troņa, aizceļojas Saganas pili, un tur ļoti dīvainos avantūristiskos apstākļos otrā pasaules kara beigās pameta pili, un beigās nonāca Rietumberlīnē, un no kurienes nonāca mūsu pilī. Rokoko laika populārākā mēbele ir kumode. Jo atšķirībā no baroka, tā milzīgiem skapiem, kaut ko tādu rokoko laikā nevar pat iedomāties, bet kumode ar savām visos virzienos izliektajām līknēm, ar savām esveidu formām, ar virsū uzliktajiem zeltītās bronzas rotājumiem tieši atbildi tam, ko mīlēja rokoko. Un piedomu, kumode nav tikai par sevi. Viņa savā veidā ir telpas centrs, viņai virsū uzliek pulkstene un divas vāzes vai divas svečturas. Abās pusēs noliek vēl par krēsliem, augšā pakar glezni. Viņas ir sava veida tāds telpas kompozīcijas centrs. Un šeit ir izstādīta tikai viena kumode kā simbols, bet pils otrajā stāvā tāds var redzēt daudz un dažādas. Rokoko laikā tāpat turpinās arī metāla priekšmetu ražošana, ko šeit var apskatīt, piemēram, svečturi, galdu svečturi. Un atbilstoši rokoko laika priekšstatiem par to, ka visam jābūt ir asimetriskam un vieglam, arī šeit jūs neatradīsiet kaut kādas taisnas, stingas formas. Arī viens svečturs sastāv it kā no tādiem rokaju salikumiem, kur viena līkne saturās ar nākošo, pārējais atkal kaut kādā vījīgā kompozīcijā.
Un to var teikt gan par šeit redzamiem svečturīšiem no pilsoņa galda, gan par svečturiem, kas nāk no baznīcas un tapuši arī rokoko laikā. Bet, protams, viens no pašiem galvenajiem rokoko laika priekšmetiem tas ir porcelāns un porcelāna izstrādājumi. Kaut gan porcelāns asociējās visvairāk ar rokoko laiku un tad arī sasniedz savu augstāko uzplaukumu, porcelāna ražošana Eiropā sākās vēl baroka laikā un pirmā manufaktūra ir slavenā Meisens manufaktūra no 1710. gada. 1718. gadā pievienojās Vīnes manufaktūra, un tad jau tālākās 1744. gadā, 1758. gadā Ludvigsburgas manufaktūra, kur šeit gar sienām ir vesela rinda ar šķīviem, 1763. gadā Fridrihs II. Pārpirkot vienu privātu fabriku izveidoja karalisko porcelāna manufaktūru Berlīnē, kas joprojām darbojās. Un tādējādi būtībā katrs Eiropas galms gribēja savu ražotni un sacensties ar visiem pārējiem. Bet katrā ziņā Meisena zinām mērā ir palikusi kā tāds iemiesojums, kā simbols tieši rokoko laika porcelānam. Un šeit mūsu kolekcijā var redzēt dažādas attīstības etapus. Pats agrīnais saistījās ar to, ka Meisenē atkārtoja ķīniešu paraugus. Tas nāca it kā mēģinājums arī kopēt, tā kā Delfts fajans to darīja 17. Gadsimtā, līdzīgi to darīja arī Meisens porcelāns savos agrīnajos laikos. Šeit ir maza servīzīte, kurā parādās tas, kādā veidā Meisen atiet no Ķīnas parauga, bet ir palikusi viena specifiska lieta, un tas ir tās augtās rezervis. Tātad šajā violētajā fonā ir atstāta tāda regulāras formas laukuma, kuros ir iegleznotas puķes. Tātad pati šī rezerves ideja nāk no Ķīnas mākslas, kaut ar pareizībā puķu stilizācija jau ir tīri eiropeiska, un tas ir tas, ko sauc par manierīgajām puķēm. Pirmais gleznojuma veids bija tas augtās indiāņu puķes, ar to domājot tāds ķīniešu parauga, samērā stilizētas puķes, un tad nāk šī elegantāte ir jau eiropeiskā manierē izturētā puķu glezniecība. Un tad tikai apkārt 1740. Gadu īsti nostabilizējās tas Meisens porcelāns, kādu mēs pazīstam. Bet tad pa vidi ļoti interesants etaps 20. 30. Gadu 18. Gadsimtā, kad Meisens manufaktūrā dominē lentas ornaments. Ārkārtīgi smalka šī simetriskā lentas ornamenta kompozīcija, kas Meisenē tiek novesta līdz neiedomājumai perfekcijai, smalkie bijumi, ko izpilda ar zeltu un arī ar krāsām. Un šeit ir vesela rinda ar tasītēm, ar apakštasītēm, to savā laikā tā arī ražoja. Tas bija vienlaikus, protams, gan praktiski lietojums priekšmets, bet vienlaikus arī jau toreiz traktēja kā greznuma priekšmetu. Tas nebija kā daļa no vesels servīzes, bet tasīta ar apakštasīti bija gan dāvana, gan abrīns objekts. Un tāpēc arī gleznojuma kvalitāte ir tāda, ka mēs konstatējam, ka tikai tūmā, tātad precīzāk ar lupu var saskatīt viss, kas tur ir uzgleznots, un ka pat katrai tajai mazai figūriņai vienalga tomēr tur ir acis, muti un deguns. 1740. Gados notiek šī eksplozija pārēja uz rokoko ornamentu, kad priekšmets sasniedz neiedomājumu atbrīvotību gan formas un siluetes ziņā, gan arī visu dekoratīvo motīvu ziņā. Tur ir gleznotas puķes, tur ir veidotas puķes, tur pa vidu figūriņas. Tas viss saplūst vienā absolūti fantastiskā, dīvainā, vibrējošā masā. Nu, šajā ziņā Meisena ap kaut kādu 750. 70. Gadu uzstāda absolūto rekordu. Un visi šie posmi mums te ir ļoti labi pārstāvēti. Šeit jau mēs redzam rokoko trauks tādā savā īstā attīstības posmā, kaut kāds 760. Gads, un ar tām sauktajām manierīgajām puķēm. Te parādās Meisens jā, spēja bezgal daudz variēt dažādās kombinācijās, saliekot šīs puķes. Un baltā fonā vienkārši viņi tur ir. Tā kā trauku dekora ziņā tā attīstība te tagad ir izsekot, bet Meisena atklāja to, ka īstais veids, kā var sev parādīt, ir figurālā tēlniecība, sīkplastika, un mēstars Johans Joachims Kendlers
ir kļuvis par to arī tādu ikonisko figūru šajā Meisenas manufaktūras epopejā. Viņš rada visus galvenos modeļus, ko pēc tam pāriet. Tāds Eberlēns arī ļoti pazīstams, tikai atkārto un varie. Un līdz ar to tas no vienas puses parādās kā figūriņas, vienkārši kā sīk plastikas darbiņa, ko var ielikt vitrīnā, bet īpaši iemīļots kļūst figūriņu apvienojums ar dažādu praktisku funkciju. Teiksim, tintnica. Tintnica gan nav Meisena, tintnica ir Ludvigsburg, bet te varam apstīties, piemēram, šīs trīs dekoratīvās vāzītes, tāda grupiņa. Ja? Trauka forma, figūra, ziedu vītnes un piedomā vēl ziedu gleznojumu. Viss kopā veido šādu nu, tādu rokoko galējo iemiesojumu, kurš jau balansē uz kiča robežas. Šie mazie svečturi, kas arī ir tāds modas kliedziens, ka viņiem pievieno arī zeltīts bronzas ietvaru. Vai šajā gadījumā arī, teiksim, tas svečturi pats, tas svečsturētājs arī ir no bronzas. Un tad īpaši vieta jau ieņem mans pieminētā Berlīnas karaliskā porcelāna manufaktūra, kur savukārt izceļās atšķirībā no Meisenas ar lielāku atturību, varbūt formziņā, bet ar ārkārtīgi smalcinātību gleznojumā. Un nav otru tik skaistu ziedu gleznojumu, kādu ap 1770. Gadu ir radījusi Berlīne. Šeit ir maziņš komplektiņš, tā sauktais solitērs, jeb egoiste. Tad vienai personai domāts tāds brokastu komplekts, ja viena tasīta, apakštasīta, cukurtrauks, krēmkanniņa un kafijas kanniņa paplāti. Un Berlīnas specifika arī ir šīs te trīcošo roku tasītas ar vāciņiem. Vienmēr arī viņiem vāciņa augšā, lai neatdziest. Tasītas, ko sauc franču valodā par trambleuse. Trambleuse nozīmē trīcētāja. Šajā gadījumā tas ir domāts jā, vecam cilvēkam ar trīcošām rokām, tad, lai tā šī tasīta attiecībā pēc apakštas neslīdētu un neapgāstos, viņa ir ievietota tādā mazā tā gredzentiņā, arī no porcelāna, kas fiksē šo tas apakšējo atrašanās vietu apakštasē. Samērā nedaudz šeit var apstīt franču ražojums. Savu veidu porcelāna ekskluzivitātes simbols ir arī Sevres manufaktūra. Tā nav no pašām senākām, 763. Gadā, tur tā sāka ražot tā saukto mīksto porcelānu no 79. Gada, jau klasisko cietā porcelāna masu. Sevres izstrādājumi bija ļoti dārgi gan toreiz, gan tagad, un tie ir vienkāršāk kā Meisenas ražojumi. Tur nav tik daudz gleznojumu, tie ir vienmēr atturīgāki, ja tur ir figūriņas, tad tas ir ietverts tādā mazā izdalītā laukumiņā, puķu grupas nav tik lielas un košas. Un, protams, ka tā ir ļoti, ļoti smalcināta lieta, gan toreiz, gan tagad. Un pavisam neliela daļa ir ierādīta šeit arī 18. Gadsimta fajans izstrādājumiem. Un šeit ir gan Strasbūras manufaktūras, tāda slavenā savā laikā Hanonga manufaktūra, izcēlās ar ļoti interesantām, ļoti rokokiskām lietām. Un arī viena no Francijas populārākām manufaktūrām, tā sauktā atraitnes perēnas manufaktūra Marseļā, kur pēc savu vīru nāves ļoti veiksmīgi vadīja šādu ražotni. Vēl var pieminēt arī varbūt tādu interesantu lietu, tā sauktais biskvīta porcelāns. Tas nozīmē neglazēts porcelāns, no kura parasti taisīt tieši to, ko te redz figūra grupas. Un tāpēc tam nav vislapnā Sevres manufaktūra, tā ir viena samērā neliela privāta manufaktūra Parīzē, bet kas uzrāda ārkārtīgi smalkumu detaļu izveidē. Un tā ir tīra dekoratīva grupa, kur parasti atrodas galda vidū. Un pavisam liels unikums, šeit ir redzams arī divas skulptūriņas no vienīgās Baltijā fajans manufaktūras. Tā piederēja tādām Tallinas aptiekārām Fikam, darbojās tikai 12 gadus un beidza darbību 792. Gadā, un līdz ar to šie ražojumi ir ārkārtīgi reti. Un tie ir ļoti interesants divas alegoriskas fajans figūriņas ļoti labā līmenī, kas rāda arī, ka Tallinā varēja ražot tikpat labi kaut ko, kā tajā laikā Ziemeļvācijā. Šī telpa ir savu veidu unikums visā Latvijas rokoko mākslā,
tā būtībā ir pilnīgi vienīgā telpa ar sienu paneļiem, ar rokoko ornamentu. Un tā nāk no Puzes Muižas kungu mājas. Šis ēks sen vairs nav, bet 1964. Gadā tas bija pirmais gads, kad darbojās Rundāles pils muzejs kā Bausks muzeja filiāle. Mēs ar kolēģi Leopoldu Mācikļaviņu atklājam šo telpu, un toreiz viņa tika izmontēta un ilgu laiku kā tādu dēļu tādu kaudze stāvēja dažādās telpās mūsu pilī. Iekāms viņa tika restaurēta, kas arī aizņēma 2 gadus. Ir pat grūti pateikt, ka pēc viens von Birbachs ap 1770. Gadu kaut ko tamlīdzīgi bija pasūtījis, jo Latvijai tas nav raksturīgi. Ja Francijā tas ir pats galvenais, tā laika telpa apdaras materiāls, tā Latvijā tas tā nav. Un arī Hacova pilīs, vienīgi Hacova guļamistava Jelgavas pilī, bija arī ar koka paneļa sienām, bet tur tās bija apgleznotas. Nu, katrā ziņā mēs esam laimīgi, ka tas atrodas šeit, un pēc tam pilnā mērā saklabājas savu sākotnējo izskatu, nu, tie precīzāk gan savu substanci, jo tas, kādā veidā mēs to ieraudzījām 64. Gadā, tas bija nokrāsots brūnā okara krāsā, un šo zaļo pamatkrāsu un sudraba varēja atklāt tikai apakšā. Pēc tam sudraba nācās restaurēt pilnīgi no jauna. Un arī telpas krāsnes ir no Puzes Muižas. Un tādējādi mums ir iespējams dot šajā telpā tādu zināmu ieskatu ne tikai stilu vēsturē, bet arī vienā Latvijas muižas tēlā 18. Gadsimta otrā pusē. Un tāpēc arī šeit uzklāts redumgalds ar tādiem priekšmetiem, kādi varētu būt bijuši Latvijā tajā laikā. Šajā gadījumā tā ir Ludvigsburgas servīze, gatavota ap 1770. Gadu. Ar šo Puzes telpu, tātad tas ir ap 770. Gadu, arī tad jau tuvojās rokoko izskaņa. Jo Eiropā 1770. Gadi ir pārējais posms jau uz klasicismu. Latvijā tas ir gan kāds 10 vēlāk, bet tā ziņā mēs šo telpu vienlaicīgi varam uzskatīt arī kā tādu nobeigumu akordu visai rokoko stila epopejai Latvijā.